Ja būs līderi, tad Latvija attīstīsies, būs attīstīta valsts un dzīvos drošībā. Es domāju, ka mūsu tautas izdzīvošanas jautājums ir atgriezt Latvijā atpakaļ tos cilvēkus, kas ir aizbraukuši projām. Šobrīd sanāk tā, ka nekustamā īpašuma nodoklis ir sots. Un lai mūsu sarkanbalts, sarkanais karogs vienmēr lepni plīvo brīvībā. Es novēlu, lai Latvijai pāri vienmēr ir gaišas debesis, un lai Latvijai ir saules mūžs. Priecīgus svētkus! Ainār, kāds būtu viens lēmums, kuru mums šodien jāpieņem Latvijā, lai mēs visi dzīvotu labāk? Latvijai būtu nepieciešams tautas vēlēts prezidents ar lielākām pilnvarām līders, kurš būtu spējīgs palīdzēt iziet šajā valstī no krīzes, no stagnācijas, kurā mēs esam nonākuši. Mēs redzam, ka Amerikas Savienotās valstīs tika ievēlēts Donalds Trumps, un ASV ir stipra valsts ar stipru līderi. Arī Latvijai būtu nepieciešams stiprs tautas vēlēts prezidents. Diemžēl patreizējā satversme to neļauj. Tieši tāpēc jādara viss, lai būtu stipra valdība ar stipru premjeru, stiprs Rīgas mērs, tā kā ir nepieciešami līderi. Ja būs līderi, tad Latvija attīstīsies, būs attīstīta valsts un dzīvos drošībā. Priecīgus svētkus! Priecīgus svētkus! Viņi saka, lūdzu, mums šodien Latvijas 106. Dzimšanas diena. Kāds būtu tas viens lēmums, ko mums vajadzētu jau šodien pieņemt, lai mēs Latvijā te visi dzīvotu labāk? Es domāju, ka mūsu tautas izdzīvošanas jautājums ir atgriezt Latvijā atpakaļ tos cilvēkus, kas ir aizbraukuši projām. Bet ja tu man prasītu, ko es izdarītu rīt, tad pilnīgi noteikti es atlaistu vismaz 30% cilvēkus, kas strādā valsts pārvaldē, atlaistu nevis ar domu, lai viņi zaudētu darbu, bet lai viņi beidzot sāk darīt kaut ko liederīgu. Lai viņi iet strādāt uz privāto sektoru, lai iet strādāt par skolotājiem, mediķiem, vienalga, lai iet strādāt uz tiem sektoriem, kur šobrīd darba roku ļoti pietrūkst. Sakiet, lūdzu, pulkvežu leitnanta kungs, ja jums būtu absolūtā vara Latvijā, kas būtu viens lēmums, ko es pieņemtu šodien, lai mēs visi dzīvotu labāk? Tikai viens, jā. Tikai viens. Šodien tikai viens. Šodien tikai viens. Tad noteikti es nekavējoties atceltu nekustamā īpašuma nodokli, lai tādā mērā palīdzētu Latvijai, palīdzētu Latvijas iedzīvotājiem, tā teikt, mierīgi un labi dzīvot savās dzimtas mājās, savos īpašumos, attīstīties, lai varētu, kā teikt, katrs uzlabot savu dzīvi un par to nebūtu jāmaksā aizvien vairāk un vairāk, jo šobrīd sanāk tā, ka nekustamā īpašuma nodoklis ir sots. Priecīgs svētkus. Paldies jums arī. Ramon, priecīgs svētkus. Saka, lūdzu, kāds būtu tavs novēlējums Latvijai 106. Dzimšanas dienā? Šodien, 18. novembrī, šajā Latvijai, tik īpašajā dienā, kad mēs svinam mūsu brīvību un neatkarību, es ikvienam latvietim novēlu būt lepnam par savu zemi, mūsu bagāto kultūru un vēsturi. Un lai mūs vieno drosme un vienotība, un lai mūsu sarkanbalts, sarkanais karogs vienmēr lepni plīvo brīvībā. Ilze, nu šodien Latvijas dzimšanas diena, un dzimšanas dienās parasti pieņems ir novēlējums. Kāds būtu tavs novēlējums Latvijai un Latvijas tautai? Es novēlu, lai nevienam dēlam, nevienai meitai, nevienam vīrei un nevienai sievai nekad nebūtu jāņem rokās ierocis un jāaizstāv sava brīvība. Es novēlu, lai Latvijai pāri vienmēr ir gaišas debesis un lai Latvijai ir saules mūžs. Priecīgus svētkus! Priecīgus!
pirmās lidmašīnas divas no Vācijas un divas no Itālijas, kas piedalās Baltijas valstu kaujas telpas patvēršanā NATO misijas ietvaros.